Sveicināti! Redījums makšķerē ar Olti. Saka, ka cāļus skaita rudenī. Tad šodien mēs ieskatīsimies gan zīvi pasaulē, gan arī tajā ķērāja pasaulē. Katram no mums ir kaut kāds savs sapņu ūdens. Vieta, kur tu paņem iemet, viši paņemies. Un varbūt pļaviens ņēma. Varbūt paņem. Nu, tādās vietās mēs gribam būt, uz tādām vietām mēs gribam braukt. Un ziniet, mēs bijām aizbraukuši apskatīties, kā iet sabiedriskajā sektorā strādājošiem Ventspils makšķernieku klubam. Un pilnīgi nejauši, vienā brīdī skatāmies, kaut kas dīvains notiek mūsu jaukajā ventā. Un tur ķērās asari. Un tas makšķerēšanas veids, kuru mēs tur saucām, tā vairs nebija razdači, ja bizdale. Tā jau esot bijusi porka, kas saucās brutāla ķeršana. Vispirms brutāla ķeršana, un pēc tam ieskats Ventspils makšķernieku kluba tagadnes attieksmēs. Bet otrajā daļā parunāsim par dīvainiem manekļiem. Filmē, reku viens ņemātājs uz... Vēl sešu reizes sit līdz nāk. Labs bija starp citu. Aserkungs? Bija aserkungs. Apsies, desa viss mierā. Izrāva ārā, ja no tā āķi. Āķis pa lielu šitas te bija. Šis priekš lielāks gumijas bija, bet nu labi. Baigais āķis, bet nu, kad raziņā aserkungs viens bija smuks, to mēs jutām. Un viņi vēl vairākas reizes sita, pēc tam pienākuši pie laivas. Man tā kā aserkunga apakšā ir. Bija redzēja, kāds bija smukā desā saliecies, teiksim. Un tāds polīt ar višķi dziedāja. Tā kā pierunāt viņus var. Tie gan mums ir kaut kāds trešais vai ceturtais metiens, tā kā. Ko viņš grāba kaut ko no augšas tā? Mazo maili kaut kāds zemē. Nu, es tev saku, ka tas izskatās pēc asara, nu? Bet asara šitā, nē. Paties, ja tur, nu tur 100 punktu pa maili vēl ko virs, tad ir? Tad ņem atlablēšu sāru. Labu. Bāri. Jā, izskatās. Nu, pēc, jā, tas ir bļāvens, viņš sit pa virs. Tas ir kā likts. Tad ņem man mārā sekos. Es pamēģināšu pavilkt pa virs, apstīt. Nu, tas ir asara, ņemies, un citam pat reko. Tad ej pa virs. Ej, paties, savāc mazo maili. Tūlītās es viņam piedāvošu mazo maili. O, arī viens ir. Gremdētu paņēmu. Ar to pašu džigu piegremdē un viņš iet. Skaties, es sagadrīju. Es uzliku, redzi šitas kā metriņi ies. Smukais ventis asarīts. Vai, izskirts no rokas. Jau toči tie ir asari. Fazīs, kas te notiek? Ah, tie tiešām ir asari. Ei, asari. Čunk. Čunks viņa rījās šobrīd. Labāk nākošais. Pagaisu, ja? Jā, pagaisu. Šis ir lielāks, šito es gribētu paņemt. Pasties, kā tur mazos spiež zavs. Šitas smuks ir jūrīgi. Šitas smuks ir jūrīgi. Man neuzņēja. Mana zivtiņa zimtāte. Mūžs dzīvo, mūžs mācies. Izrādās virsējā copļa. Te jāliek mazais rots mārķi, nav pa četarē. Kas ir? Nu? Viņi neskrien līdzi, šitas viņiem neinteresē, viņi ir kaut ko citu. Paskaties, kāds skaistās. No jūras ienākošais asars, paskaties, viņš ir trēknis, viņš ir asins. Un viņš ir atnācis šeit kaut kādu zivtiņu zenāt pa virsu. Ko mēs varam izdarīt? Mēs varam piedāvāt viņam lēnām grimstošas maniklīšas. Nekādas voblers viņš negrib. Viņš man grib kaut kādu šitādu te zivtiņu, kas iet pa virsu, piši piegramst. Un tagad es viņai laižu grimstu, tad viņš ir kārtībā. Viņš ir dabūjis no roņa pastrēkur. Vai no kaut kāda jūras dzīvnieka. Pustu kaut rasna zivs. Iekšies ūdeņi, ja šitik rasnas atsaka, ļoti reti, kad var just. Ir. Te tikai galvenais ir. O, labi uzsita voglu arī. Labi bišķi savādāk sajūt nekā vakar uzmāt, cīpājot visu dienu ar septiņām zīviņu. Man bija labi mums, ka
mana pavads nav. Man ir 016, nē, 015. Galā. Smuki rāvi, viņš ir stiprs, sparīgs, susīgs. Šties jau nenāks augšā, tiem, kas dansās papakši. Un tas polējā būtu atregulētai. Tu nevari, piemēram, tādu baraniņu uz 015 aukliņas celt augšā stipru, vai šis ir labs? Nevajag ķesu līdz sāk? Nav jau labi. Es augšu ņemšu. Ķeselīti vajadzēs, tagad būs tāds, kas ies pa apakšu kā kviekdams un netiks. O, jopēļi, pasties, ko viņš izmeta. Nu šitās ir tās mazās zivtiņas, kuras viņš ēd. Viņas neskāpēc smažo pēc gurķiem. Acim redzot, nāk no tuvākās dārzniecības. Ja mēs... Tā ir, nu. Nevar noturēt liels un resins un sparīgs. Ja mēs salīdzinām to, ko mēs redzam šodien ventā un vakar Usmā, mēs vienīgais, ko, nu, maigi sakot, varam secināt, ka ūdens siltnēs, kuras ir savienotas ar jūru, ir daudz, daudz lielāka zīvu bagātība tanī brīdī, kad tu māk viņu uztaustīt un saprast. Šeit asaras ķerās uz sīkajām salakām. Un sīkās salakas ir iekšā upē iespējams tāpēc, ka viņām šeit ir vairāk kūkas kvēst. Mārtiņ Marigola. Jā, kaut kas jau jādara, kamēr kāds runā, kādam arī zivs jāiķer. Asarīts. Un tādu viņa te ir. Citas gan nav lielākais. Bet būs gan. Tādos brīžos tev ir ļoti labi jāsaprot, cik daudz asaras tev ir vajadzīgs. Un pēc tam jau jāķer un jālaiž vaļā, lai paliek arī upei. Un atcerieties to, arī to, ka 5 kg vienam cilvēkam par to vairāk nevajag ķert, jo mēs jau esam kulturāli savas valsts pilsoņi. Ja mēs neievērosim likumus, kurš tad? Varbūt tie, kas roka tos tur krāvis stulbos. Kamēr mēs apciemojam Ventspils nodaļu valstsvides dienesta, ko tad dara slavenais Ventspils makšķernieku klubs? Mēs esam pakustējušies no tā punkta, ja atceries sākumu. Mēs sākām upē, atradām tīklus, jā. Sākām vaktēt upi, ķertaka maliķi, mācīties un tā tālāk. Tagad mēs esam pavirzījušies no tās apziņas mazliet soli tālāk. Mēs esam sapratuši to, ka Ierindas makšķernieks ir ar mieru tikt galā ar atrasto tīklu, bet viņš ikdienā nav gatavs ķert cilvēkus. Viņš arī ir diezgan neusticīgs, viņš būtībā grib. Nu, šobrīd ir tā, ka zēni man ļoti daudz informācijas grib piespēlēt, bet viņi gribētu, lai kāds brauc tos maliķus ķert no Rīgas, jo viņi netic vietējam. Es saku, ir ok, mēs varam strādāt ar vietējo VVD. Zēni saka, nē, lai es atrodu kādu citu. Bet tagad mēs bijām valstsvides dienestā. Mēs runājāmies un šie saka, jūs nevienu protokolu nesot sastādīt palīdzējuši. Kas tas bija? Palīdzējuši sastādīt? Jā, vai sastādījuši? Es ir kaut ko viens priekš. Mums nedod protokols, jo mums nevajagot pašiem rakstīt protokols. Mums vajadzētu tā kā ķert un saukt VVD inspektoru vienmēr līdzi. Tā kā. Mums atkal teica tā, ka jūs esat labi cilvēki, bet acīm redzot tā kā jūs nesat nekādas protokolas sarakstījuši, to man teica pie galda sežot priekšnieks, tad nu, jums nekāda baigā jēga nav. Tieši jēgas nav. Varētu tā būt, jo es jau skaidroju, ka mēs sapratām, ka to nu, tā nozīme maliķiem uz upi nav tik, tā ietekme nav tik briesmīga kā kopējā ekoloģija. Respektīvi. Līdz ar to jūs bišķīt rimāties. Es paskatījos pirmajā gadā, kad man bija veselība un daudz naudas, ka man ir bijuši 60 reidi, no kuriem lielāko daļu es esmu finansējis pats. Man šobrīd nav šāda iespēja izdarīt. Un šie 60 reidi man bija tanī laikā, kad valsts mēģināja likvidēt sabiedriskos vispār,
jo sūdīgs sabiedriskais traucē un labs atkal traucē, bet citādāk. Jo var pierādīt, ka šī te divu inspektoru sistēmas tik milzīgi apgabalu ir absurds. Man jau patiktu joprojām, ka tās pilnvaras klubam ir un ka mēs varētu arī kaut ko darīt šī jomā. Bet tad tomēr tam ir jābūt man, nu, kaut kādām jaunām asinīm arī manā pusē, lai tas uzrāviens iznāk tāds smukāks. Jo būtībā, ko ķert, man informācija ir, uz visādiem maziņiem arī negribas tērēt laiku, bet, nu, teiksim, trīs kompānijas, kuras arī tirgo. Kur viņas atrodas, es zinu, kā apmēram ķert, es zinu, man nav šobrīd komandas. Man arī nav šobrīd īsti laika. Jautājums, vai es oktobrī saņemšos kādu nedēļu tam veltīt. Tagad viņi dzirdēs, viņi klusāk varbūt uzvedīsies to nedēļu. Tas arī ir mūsu mērķis. Nu, tā. Skaidrs. Nepārprotam, asaras ir viena no vērtīgākajām mūsu upju zivīm. Šāds no jūras nācis vispār treknes, asaku maz, gaļa liesa, brīnišķīgs resurss, kur vienkārši vajag ņemt, ja māki paņemt. Bet runājot par asaru medībām, vienmēr, protams, lieta grozās ap trofejām. Un šādi 300-400 gramu smagi bieži vien nav tas sapnis, uz kuru tiekties. Es šobrīd jau kaut kādus gadus astoņus esmu veltījis lielajiem asariem. Un veltīšu vēl, cik man būs palicis, tāpēc, ka lielais asars ir atsevišķs jautājums. Un šogad man gadījās noķert kilo 340 gramu smagu asari uz vienu mānekļu, par kuru es iepriekš biju diezgan vīpsnājis, uz ratlina. Un interesējoties par cilvēkiem, kuri māk dažādus netipiskus voblerus izspēlēt, es nonācu līdz alfonam, ieroču meistaram, ja precīzāk vizuļu meistaram, no aizkrauklus. Mūsu stāsta finišs ir divas licences, Biešu ezerā, un tur sākās arī mūsu stāsts. Tātad Alfons Krūmiņš un Māris Olti. Kas mums tur notika? Paklausieties. Bet vairāk jau varbūt pat stāsts ir nevis par to, kā ķert, uz ko ķert, bet ko just tajā brīdī, kad tu tuvojies tam zivs miteklim. Skatieties, ko mēs safilmējām ar Alfonu agrarītā. Oh. Šitā atrūpucīts jau ir liels, klausies. Kā tad? Viņš kaut ko gribēja darīt. Vai viņš gribēja paspēlēties, viņā aizķērēja spuras. Tiesi, vai šitādi smukucīši grib paspēlēties. Nu jā. Tiesi, vai viņi grib paspēlēties. Bet rekur ar vienu atstiņu un rekur ar otru atstiņu. Ko tu saki par tādām dzīvēm? Ko es saku? Tas ļoti aizkustināts, ka tādas ķerās. Sevišķi asari līdaka, ja tā būtu kaut vai tā, nu, bet asars ir asars. Šitāda tā ir mana zivs. Šitāda masara ir jau pa gadi 15. Vai, nu, gadi 15 ir tādam. Jā. Es viņu es tā pagriezis. Jā. Nu. Smukulītis. Kaķīšanās skaists ir. Septiņsimtnieks. Cik tu saki? Septiņsimtnieks. Liecam iekšā rezervātā. Neticēju, kad parasti, ka paņem kādu paziņu vai draugu līdzi, tad neķerās un tad sāk. Nu jā, tu mani atvedi, bet pats tu redzi, ka šodien notiek, kas brīnim laikam rīktīgie puikas ir. Tā, paldies. Lūdzu. Cīvo. Mana zivs ir asars. Kāpēc tā? Nezinu. Būtībā varbūt ir tādi makšķernieki, kuri vairāk tendēti uz lieliem lomiem. Tas ir pieņemsim uz lielām zivīm, uz samiem. Man 200 gramu, 400 gramu asarīti sagādā lielu baudu viņa noķert. Laikam viltīga zivs, ka viņa tik vienkārši nevar nemaz izmānīt no dzelmes. Šorīt mums paveicās tas, ko mēs tagad redzam, tas jau ir bijis krietnis. No šorīt rīta cape bija vispār fantāzija, bet viņa bija ļoti īsa.
jo parasti tie skaistākie mirkļi ir tie īsākie. Nav tie skaistie mirkļi gari, nu tad jau arī mirkļa vērtība nebūtu nekas, ja mirklis būtu ļoti garš, grūti būtu. Labāk, lai viņš skaists, bet īs. Kā tu izvēlies? Nu, tu pats esi amatnieks un pats arī māki daudz ko izdarīt. Kas ir tas, kā tu izvēlies to, ar ko tu nodarbojies, kam tu piesieni savas emocijas, jūtas un ko tu izvēlies par saviem instrumentiem? Tas jau ir izveidojies un attīstījies ar gadiem. Nu, te tāds nesevišķi kāds, palms kāds, japāņu. Viņam ir tendēta, ka viņš ir ļoti, ļoti atsperīgs. Tai pašā reizē viņš ļoti mīksts. Jau nu neteiksim, bet viņam ļoti atsperīga. Viņš ir, varētu teikt, šot, vai ne, kā lode. Jā. Viņam taisni spice strādā un pateicoties spicītē, viņš ļoti man aizšauj, teiksim, 8, 7 grami esmu, 5 grami. Te ir tests kaut kur jābūt, ir Egerija. Egerija, Japānā upē Egerija ir. Tāda, jā. Japāņiem, jā. Japāņiem nosaukumi vienkārši tā nerodas. Man ir kāds, nākošais kāds, kas ir tieši multispolē domāts, uz kāta ir uzrakstīts, ka mācies no pagātnes kļūdām. Japānim ļoti skaisti vārdi, es kādreiz to teikumu tā pasaku draugiem vai tā, viņi tā pasmējās. Nu, neiedomājas teikuma būtībā. Jā. Jo nu, tas arī var būt domāts arī par citām jomām, kad jāmācās no pagātnes kļūdām. Nu, es kā spinningotājs mācos no pagātnes kļūdām. Kas? Nu, ļoti pateicīgs kāds pie iemetieniem. Ļoti strauji nostrādā spicīti. Nu, forš. Kā es ķeseli paņemšu? Ir atrapēl? Ķeseli? Man jau vēl... Jā, jā. Kas tev tur ir atrapēl? Līdaciņa jālaiž vaļā būs. A, varbūt nebūs. Mērīsim. Kāds grib? Tev tikai būs stingri jādomā par to, ko ar viņu darīt. Jo viņš jau ir pieēdis. Nav neēdis. Es viņu... Tu parādi, kā tu līdaciņas taisi vaļā? Es paņemšu maigi tā. Paņemšu maigi. Tas, tā. Cerams, ka viņa neizsitīs. Tātad es paņemšu šitāti godīgi. Atbrīvošu šeit. Tā, un atbrīvošu šeit. Un es tev līdaciņa neko pāri nenodarīju lielu. Nu? Sāspēdi, bet aizies. Aizies, aizies. Vēderiņa nestā, lai viņa man, jo man bija neliels gadījums. Nesen. Es gribēju pavadiņu kaut kā pagrozīt. Jā. Un mazo pirkstiņu trāpīja līdekai mutē, un diezgan man liela traumiņa bija. Bet nu jau sadzīja viss normāli. Tā kā es ļoti piesardzīgs esmu. Mani mīļākie vobleri ir rapala. Dažādu veidu. Šeit ir tikai rapalas, kuri ir 2,5 metru dziļumā. Mhm. Šitajā kastītē? Jā. Tu viņus dāli tie kā? Tie ir 8 gramīgie, garām mēlēm. Tādi. Viņam, man liekas, ļoti labi varētu būt tā dibena kustība, ja? Kad viņam ir īpatnēji dibena kustība, un asarim ļoti tas patīk. Viņam arī grabulīts iekšā ir. Uh-huh. Ir pavasara vobleri, vasaras vobleri, pavasara griezuļi, pavasara vizuļi, ir dažādi. Šos tu sauc vairāk par ūdens vobleriem? Jā, viņš ir peldošais, nedaudz grimst. Ja grib ļoti, lai viņš pa virsu jāņem ir riņķītis nost, lai viņš tiešām, nu, tur ir liela kolekcija. Es skatos tas krāsas. Tur ir vispār gandrīz visa kolekcija. Varbūt kādi viens, divi modeļi man nav. Te ir, nu, te pa vidām tādi tur, kuri nav divdeļīgi, bet te ir pilnīgi visa kolekcija. Jo, nu, ir pa divi, pa trīs, kā saka, jo ejošie. Tie veikalos pirkti ir no...
ārzemēm sūtīgi no Vācijas, jo tepat jau Igaunijā viņus taisa, bet nu, izpērk vai kā. Vai dažādi visādi, jā. Klausies. Nepasūta cilvēki, varbūt viņi, jo viņi, es saku, grūti vilkt ir. Lai viņu pavilktu, ir vajadzīgi tomēr, nu, normāls instruments, kurš zem slodzes, lai strādātu. Vai tu man vari paskaidrot, es ar tevi faktiski sāku runāt par šo filmēšanu un par to braukšanu pie tevis no tiem ratliniem. Jo man pašam gadījās uz ratlina viens skaists piedzīvojums šovasar, un tu teici, ka tu ar tiem ratliniem ķer, un faktiski tas ir tas māneklis, kur man ļoti interesē, lai tu bišķi kaut ko pastāst, lai cilvēks var aizķerties un savās domās tālāk vairāk prātus iet pie tā ratlina. Jo tas ir tāds gana neparasts un bišķi savādāks nekā pārējie vobleri, kādus parasti mēs redzam. Redzi, ratlina šogad pašlaik ezerā neiet. Tādēļ arī mēs šodien ar atlinām neko nedarījām. Kāpēc viņi neiet? Neiet. Zivs neizvēlas viņu. Tāpat kā šogad negāja voblers, sāka tikai divas vai trīs pēdējās copes. Nu, es atbraucu katru sestdienu, varētu teikt. Ja mēnesī četras sestdienas, protams, karsts laiks bija un ne jau katru sestdienu iznāk atbraukt. Tad voblers vispār sāka tikai vasars līdaka un zandarts, kas šeit no plēsoņām ir, sāka atsaukties tikai divas, trīs copes atpakaļ. Tas nu varētu būt mēnesi. Tas ir no Japānas sūtīts arī ekskluzīvi modeļi, krāsu, gammas ir dažādas. Ar atlinu šogad neņem. A kā tā ratlina? Pagājušajā gadā ratlina gāja, pieņemsim, varu parādīt, kāda ratlina gāja tieši. Kuras es šeit asarus noķēru? 400-600 gramu tādas asarus. O tieši uz šādas ratlinas ņēma. Tas ir baby bass, ja nemaldos krāsa tāda. Jā, tas ir mazais basiņš, jā. Mazais basiņš, 7 grami. Mhm. Tu atvainojos 7 centimetri, 16 grami. Mhm. A šogad viņu neņem, pilnīgi ignorē. Dažādas ratlinas te ir spīdīgas un strīpainas, un kādas tik te viņas nav. Dažādi modeļi, visi ir, kā saka, grūtā ceļā ir nākuši, un nemaz jau tā viņus nevar te tādi visādi krāsaini un visādi. Varbūt tas jau ir, kā saka, jau aiziet jau, kā jau, nu, jā, uz kolekcionēšanu, varbūt, kas saka, ļoti skaistas mantiņas, varbūt tās arī tā, nu, te ir dažādi jau te. Klausies. Čekoslovākijas sūtīti te ir visādi no Malaizijas, no Vietnamas, no visām pasaules malām. Viņam arī interesanti tā, ka viņš ļoti, ļoti grab. Viņam grabulis ir, nu, paņemsi vienalga, kuru tā. Nu, var stipri labi dzirdēt, ka viņš grab. Jā. Nu, tas nozīmē, ka viņš ir agresīvs. Viņš ir ļoti agresīvs. Vilkšanas tehnika. Var viņu lēnu vilkt. Nebūs nekas vēl divreiz ātrāk. Asaras ir virsū. Asaras neiztura. Brūk viņam virsū. Varbūt viņš aizsargā teritoriju. Varbūt tā skaņa viņu ietekmē. Viņu. Tad ir jābūt, faktiski, ka viņa darbina jābūt, lai viņš rūc. Lai viņš rūc. Viņš vienvārds sakot, tā kā traktors jāvelk pa grunti. Nu, gruntī viņš ir grimstošs. Es viņu nogremdēju, cik dziļi gribu. Pieņemsim, 2 metri dziļumā nogremdēju un velku. Viņš tādā dziļumā man nāk. Nu, varbūt kaut kur. Šur tur viņš aizies dziļāk, seklā, bet pārsvarā viņš tādā dziļumā nāk. Pagremdēju atkal nāk tādā vai, dziļumā. Un cik, un ar viņu var strādāt 10 metros, 15 metros var strādāt. Viņš tāpat horizontu tur? Jā, viņš tura horizontu ideāli. Tikai tad zaleņķis iznāk. Mm-hmm. Nu, jau uz tālmešanu arī. Jo tālāk iemetīs, jau viņa dziļāk dabūsi. Mm-hmm. Iegremdēt. Tas, nu, praktiski viss jāmēģina. Bet, nu, ļoti interesants obvers. Ļoti maz uz viņiem strādā. Varbūt ar to viņš arī varbūt rezultēs uz lielām zivīm. Ja maz cilvēks strādā, viņa maz zivis redz. Nu, jo mazāk zivis redzēšas, jo vairāk uzmanību pievērš. Tā ar viņiem. Tad faktiski viņš ir jāvelk tā kā buldozers pa leju. Kā buldozers.
arī liela pretestība. Šeit mēles nav, bet viņam atkal ir iešana pa horizontu šāda. Tā, ja viņš neies, viņš ies tā. Un šī te vieta, kas ir, rada te vibrāciju, ka viņš pilnīgi tā kustās. Un grabēdams iet, un kā buldozers iet. Kaut kur arī var dūņas aizķeru vai kā grunti. Ielaba grunts, jā. Nograb gar akmeņiem, un tad viņš arī uz aizķeršanos diezgan tāds neaizķerās. Interesants vablers. Tā sāk par ņiem interesēties. Baigais deficīts ir klausies šāds. Kāpēc? Ir tādi klausies ar tādām svītrām. Nu kā asaris ar svītrām, ja? Jā. Ar šim ir sānu svītra, saproti? Tas baigais deficīts, šitādu vableru vispār es nezinu. Pasaulē es tādu otru neesmu atradis. Tas ir pirkts šeit kaut kur, bet gadi 10-15 atpakaļ. Mhm. Un, ja runā attiecībā par ratlinām, tad ir sena vēsture. Viņas jau taisa, man liekas, es nezinu, kā Rapala sāka taisīt vablerus, tā viņas arī gadi, nu nezinu, 30, 40, nu, tā ir viņas taisa līdz šai baltai dienai. Skaitās kā ziemas vablerus vairāk vai tā? Ar viņu arī ziemā var. Jā, es zinu, baigi collēveči. Jo. Bet tur atkal maziņi iet. Bet es domāju, ja te pienāktu līdeka, klausies 10-15, ja šito paņemtu, tā kā nemetās. Tā kā nemetās. Jo, es domāju, ka ziemā ar viņu super var strādāt.